Pilsētas domas pateicība Maijai Kalniņai par pasākumu ciklo dzīvi kā rokenrols un Mārtiņa Ķēniņa Ķēniņas koncertu organizēšanu 2011. Gadā. Debais domas pateicība par sekmīgu starptautiskā vasaras festivāla Summersong Liepāja izveidi un norisi 2011. Gadā Uldim Akselradam. Pateicību par kvalitatīvu starptautiskā glezniecības plenēru mūzu happenings vadību un norisi 2011. Gadā Aivaram Kleinam. Thank you.
Šajā laika posmā mūs ir atbalstījuši gan Liepājas pilsētas domē, gan bērnu jauniešu centrā un gan tuvējiem un mīļajiem. Paldies! Un to vēlreiz aplausus visiem laureātiem. Visiem tiem mums saņem pateicības. Vēlreiz jūs varat aplaudēt paši sevi, jo galo galā jūs taču izvirzījāt viens un tec aplausus. Vēlreiz sevi varat būt vēl. Šajā reizē mēs, kad mēs pamanām kultūru, mēs gribētos arī uz gribētos pašvaldības vārdām sirsnīgi sveiktu arī vienu izcilnieci, kur jau ir bijusi vadoņu liepājniece, tā ir augsta punkta pa izciliem panākumiem. Mūzikas gada ieraksta balvojumu. Thank you.